Bet es atceros no tiem Jāņiem, kas bija, tā kā vēl Latvija bija brīva, Jaudonā, tad mums apkārt ir lieli meži, un tur bija krusta kalni, un mežs aiz meža. Tad mēs skatījāmies, kā vienā vietā tiek uzvīltas darvas smuces par pāri mežiem, un tur jau uguns deg iekšā. Kas tas bija pa fantastisku skatu un sajūtu. Lūk, tur ir